Re, viss ēters ir te! Bet neretniecei Ingrīdai Baļķunei koronavīrus atņēmis daudzus mēnešus no ierastās ikdienas. Neko briesmīgāku savā dzīvē neesmu piedzīvojusi, viņa saka, pēc COVID-19 pārslimošanas. Ir pagājuši 10 mēneši kopš sieviete saslima, un tikai tagad viņa var teikt, jūtos labāk. Ingrīda Baļķone savu veselību vienmēr uzpasēja, bet pieļauja, ka ar COVID-19 inficējusies Ziemassvētkos apmeklējot ģimeni. Vispēcīgāk simptomi parādījās vecgada vakarā, bet par nelaimi COVID-19 testu nevarēja nodot, jo bija brīvdienas. Viena stunda tev ir 36 un, teiksim, 4 temperatūra, pēc stundas tev ir 40 temperatūra. Un tu nevari to temperatūru nosist. Un tad tu saproti, ka tu vairs neko nekontrolē, ka tā slimība dzīvo savu dzīvi, un tu neko nekontrolē. Un tad es vienkārši ļāvos. Slimības gaitā parādījās liels bezspēks. Ingrīda stāsta, ka ilgi nācās gatavoties, pat lai paceltu granulu maisu. Vienā brīdī iestājusies panikas lēkme un bija jāsauc ātrā palīdzība. Un tad sākās īstā elle, ka man likās, ka viss ies uz beigām, ka nu jau tagad beigsies viss, tad tikai sākās. Nu, tad es tā gulēju gultā, es nezināju, vai ir diena vai nakts. Galvenais bija jābūt ūdenim pie gultas, jo vajadzēja padzerties. Ja gribēju kaut ko piecelties to, lai taisītu tu tulītās ģībi nost un gāzies nost, es pat tas ir briesmīgi. Tas ir briesmīgi. Neko briesmīgāk es savā dzīvē neesmu izbaudījis. Neko. Kaut arī man trīs bērni ir piecimuši un gripa kādreiz ir bijis. Ar Ingrīdu kopā dzīvoja tētis, kurš bija kopjams. Saslimstot Ingrīdai, vīrus nesaudzēja arī viņas tēti. Tēvs arī saslima. Un tā, ka es beidzu slimot, tad tēvs, bet viņš ļoti vieglā formā, bet viņam bija insults uzreiz sakarā to Covid, un viņš februāru sākumā nomira. Ingrīda, kā jau vairums ar Covid-19 slimoja divas nedēļas, bet tas nenozīmē, ka pēcāk viss būs kārtībā. Man pēkšņi sāka mati kristārā, es ķemēju, man visa māja bija vienos matos, man visur bija mati, līdz kā ķemēju matus, man pilnīgi saujām gāja, man palika vispār tur 5 mati uz galvas. Nu, protams, visu laiku tas nogurums. Citreiz bija tā, ka naktīs tev nav tā kā trūks telpas, un kad tu lec kājās, tā kā tu piecelies sēd, uz nakti un mēģina to kā elpot. Tolaik, kad Ingrīda saslima, vakcīnas Latvijā vēl nebija pieejamas, bet līdz ko veselība uzlabojās un vakcīnas bija pieejamas, viņa devās saņemt pirmo poti. Nu, tagad es sēžu godīgi mājās un nesoli vairs. Es šausmīgi baidos saslimt otrreiz. Es zinu, ka nu, es esmu vakcinējusies, varbūt tas būs vieglāk, un decembrī ir tas, ka ir tā trešā Pfizer pota, es viņu noteikti arī iešu uz viņu. Es negribu saslimt, negribu. Nē. Tikai ne tu. Šobrīd pēc COVID-19 izslimošanas Ingrīda Baļķone aizvien dodas sportot un uzņem D vitamīnu. Lai gan ir pagājuši 10 mēneši, tikai tagad ir atgūsa veselību pilnībā. Emīls Višķers, RTV.